Re! Viss ēters ir te! Spītējot Covid pandēmijai, ģimenes ar bērniem aizvien aktīvi izmanto finanšu institūcijas Altuma programmu mājokļu iegādei. Piemēram, 2020. Gadā atbalstu pirmajai iemaksai izmantoja vairāk nekā 3000 mājsaimniecību. Programmas aktivitāte nav apsīkusi, jo iedzīvotāji izmanto pandēmijas laikā uzkrāto naudu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Altuma atbalsts ģimenēm ar bērniem palīdz vieglāk saņemt aiztomu mājokļu iegādei. Turklāt tas palīdz arī gadījumos, ja nepietiek naudas pirmajai iemaksai. Atbalsta nosacījumi ir skaidri. Ģimenei jābūt vismaz vienam bērnam un darījuma summa nedrīkst pārsniegt 250 tūkstošus eiro. Vidēji gadā institūcija palīdz apmēram 3000 mājsaimniecību. Programmai ir vairāk nekā 20 tūkstoši klientu. Tie uzkrājumi ir Covid laikā ģimenēm pieauguši. Un ģimenes tiešām arī atļaujās šos īpašumus, un tajā skaitā, kad pērk, tad arī pērk biežāk jaunos projektos. Tāpat mēs redzam, ka arī vidējais aizdevums no bankas ir pieaudzis. Ja agrāk tie bija 60-70 tūkstoši, tad šobrīd mēs runājam par vidēji 88 tūkstošiem. Tādu, kas netiek galā ar aizdevumu atmaksu, ir maz. Reinis Bērziņš norāda, ka runa varētu būt par dažiem desmitiem mājsaimniecību. Lielāka interese ir par dzīvokļiem jaunceltnēs Rīgā un Pierīgā, jo ērta vide un infrastruktūra ir galvenie kritēriji, pēc kuriem cilvēki izvēlas jauno māju vietu. Tur, kur apkārt ir ērta infrastruktūra, tur, kur ir skolas, ja mēs runājam par ģimenes skolas, bērnu dārzi, kāds parks, sabiedriskais transports, tad tas ir, tad jau, protams, kur atrodas tavs darbs. Tad jau katrs izvēlās pēc tā, kur šis viss nepieciešamais dzīvošanai tam katrai ģimenei ir. Interese par atbalstu privātmāju iegādei ir neliela. Pamazām aug arī iedzīvotāja interese par apbūves zemes gabaliem. Kā norāda Evija Dzenīte, pērni iedzīvotāji sākuši aktīvi interesēties par apbūves zemes gabaliem Rīgas reģionā, Saulkrastos un Jelgavā. Ilja Koziņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.